Pirms 150, 200 gadiem aleju veidošana bija modes lieta. Gandrīz katrs sevi cienošs muižnieks vēlējās savā īpašumā iestādīt kādu aleju. Arī šeit Dzelzavā barons Tranzē Rozinieks iestādīja pat veselas divas alejas. Vienu, kas veda no ceļa uz pili, kur tagad atrodas Dzelzavas pamatskola, otru uz kapu kalniņu, kur atdusās barona dzimtas pārstāvi. Un šobrīd atrodas Mierakalna kapi. Šīs vēsturiskās alejas, tā ir mūsu kultūra vēsture, jo jā, ir tāds viedoklis, jā, ka tas ir ienācis ar vācu, ar citzemju muižniekiem, tai pašā laikā ir arī latviskais termins gatve, jā, kas ir alejas sinonīms pēc būtības, un nu, tā aleja patīk mums viņu vai nepatīk, bet viņi tomēr ir mūsu kultūra vēsturiskās ainavas neatņemama sastāvdaļa. Alejas ir... Protams, viņas ir skaistas, viņas ir ainaviski izteiksmīgas. Protams, ar šīm vecajām alejām ir arī savas problēmas. Ir problēmas tas, ka ir šie koki, nu, agri vai vēls, viņi kļūst dobumaini, viņiem iekalas dzari, viņi kļūst bīstami. Problēma aktualizējās 90. Gadu beigās, 2000. Gadu sākumā, proti, kad gar vairākām šosejām, gar ceļiem tika sāktas šīs alejas izzāģēt, un tad bija sabiedrības ārkārtīgi liela interese, un 2002. Gadā es vadīju potenciāli aizsargājamo aleju inventarizācijas projektu, kur mēs šīs alejas vērtējām, skatījāmies, kuras aizsargāt, kuras neaizsargāt, kuras ir vērtīgākās, kas ir palikušas. Un paldies Satiksmes ministrijai un Latvijas valsts ceļiem par izpratni, proti, ka Limbažu dūču šī te aleja, tas, kas lielākā daļa no viņas faktiski tika saglābta, saglabāta, un nu pat 2001. Gadā tika atklāts šis ceļa posms ar metāla barjerām, lai saglabātos kultūrvēsturiskā šī te ainava ar visu aleju, un taiskaitā, lai šī aleja būtu droša arī autobraucējiem. Neieslīkstot varbūt tās galējībās, ja, mums ir sabiedrības daļa, kur uzskata, ka katrs koks ir jāsaglabā un par katru cenu. Mums ir viedoklis, ir, kad šīs te alejas ir bīstamas kā tādas un viņas būtu jālikvidē, bet viņām ir ļoti liela ne tikai kultūrvēsturiskā ainaviskā vērtība, bet viņām ir liela vērtība arī kā bioloģiskās daudzveidības saglabāšanas objektiem, kā sugu migrācijas ceļiem, ja, kur sugām palīdz. Tā skaitā retajām sugām palīdz pārvietoties no viena šī te viņam piemērotā biotopa dzīvotnes uz citu. Ja. Protams, ja mēs runājam par aleju aizsardzību un aleju apsaimniekošanu, tad vispirmām kārtām arī tas, ko mēs šobrīd dabas aizsardzības pārvaldes kurātajā projektā veicam, tad, protams, pirmām kārtām ir šī aleju inventarizācija, proti šo te koku novērtēšana. Ja kokam ir lieli plaši dobumi, ja kokam ir iekaltuši skeletzari, kas karājās virs ceļa, protams, ir jāpieņem lēmums, ko ar šādu koku darīt, vai var līdzēt vienkārši koka vainaga samazināšana, bīstamo šo te zaru izzāģēšana, vai, nu, protams, atsevišķos gadījumos, ka šis koks tomēr ir jāizņem laukā. Paralēli ir jārisina jautājums, kādā veidā mēs šo te kultūrvēsturisko pieminekli kā objektu saglabājam. Proti, vai vietās, kur tas ir iespējams, tur, kur blakus augošo koku vainagi vairs nav saklājušies pāri, kur mēs varam stādīt jaunus kokus. Ir gadījumi atsevišķi, kad no vecās vēsturiskās alejas ir palicis tik maz pāri, kad, nu, iespējams, aleja ir jānozāģē, jāizņem laukās, un jāiestāda pilnīgi jauna, jo liela, ļoti daudzās alejās bija tā, ka, nu, visus kokus stādīja ne tikai vienas sugas, bet pat viena klona, kā, piemēram, Holandas liepa alejas, kas mums ir vairākas izcilas saglabājušās Latvijā joprojām. Tā kā šie tie pieejas ir dažādas, bet, protams, ir ik pa laikam jānovērtē šo te koku bīstamība, ir jāveic vainagu kopšanas darbi un, nu, vajadzības gadījumā jādomā arī par koku izņemšanu un jaunu stādīšanu vietā. Nu, liela daļa no šīm alejām ir veidota 19. Gadsimta otrajā pusē, 20. Gadsimta sākumā, un, protams, vienai daļai aleju šie te koki ir veci un, nu, ir viņi pietuvojušies ar savu mūžu nogalē. Ja? Tā kā situācija ļoti dažāda.
un ļoti dažādi ir arī risinājumi. Jā, ir daudz vecu koku, ir daudz, sacīsim, arī bīstamu koku. Tai pašā laikā, piemēram, mēs šobrīd atrodamies alejā, kura nav kādas ceļa vai šosejas malā. Tad šeit, protams, kur ir šī bīstamība ir mazāka, šeit var saglabāt arī tādus kokus, kurus varbūt tās šosejas vai ceļa malā saglabāt nevajadzētu. Ka ir ļoti labas alejas, ir alejas, kuras ir sabojātas nepareizi kopjot, piemēram, tās paši Holandas liepa alejas, kas kādreiz ir nogaloķņotas, nu, respektīvi tās liepām nogazāģētas ir galotnes, viņas ir padarītas pa tādiem kā telefona stabiem, pēc tam viņiem ir veidojušās vairākas galotnes, trupe ir ienākusi stumbros, ja, un līdz ar to tad ir jāskatās, iespējams, ka šādas alejas var saglābt kādu laiku vismaz, tad, ja viņām regulāri šo te vainagu arī samazina, reducē vainagu. Protams, tur, kur ir šie te koki, ir normālu stumbru, normālu vienu vadošo galotni uz augšu. Protams, ir vajadzīgs tikai novākt šos bīstamos liekos zarus, un aleja var pastāvēt, viņi nerada nekādu apdraudējumu. Alejas ir vienas no skaistākajiem dabas objektiem, bet ne tikai skaistas, bet arī bīstamas. Piemēram, šis dzelzāls ozols nolūza trupes skarts šā gada līgo nakts negaisā. Latvijā aleju daudz, taču īpaši aizsargājumas ir 62 no tām. Dabas aizsardzības pārvalde šopavasar uzsāka aleju inventarizāciju, lai noskaidrotu koku reālo stāvokli un apsekot alejas devās arboristi, kuri noskaidroja, ka lai padarītu alejās esošos vecos kokus drošākus, ir nepieciešami aptuveni 100 eiro katram kokam. Proti, lai nozāģētu sausos zarus, nostiprinātu līkos un pasargātu no straujas nolūšanas spēcīga vēja ietekmē. Šis projekts, ko atbalsta Eiropas Savienības kohēzijas fonds, turpināsies līdz 2023. Gadam.